Re, viss ēters ir te! Un tagad no medus pie meža labumiem, jo tuvāk zemes virskārtē atrodas ogas un citas meža veltes, jo augstāks risks, ka uz tām nonākuši parazīti. Tāpēc speciālisti iesaka mazgāt arī meža ogas, kas jāņem vērā un jāzina, lai izvairītos no iespējamiem riskiem un nopietnas saslimšanas, stāst Ramona Salmiņa. Lai arī visbiežāk par inficēšanos ar parazītiem runā piesaucot termiski neapstrādātu gaļu, izrādās, gana bīstams šajā ziņā varbūt arī ogas un daudz kas cits, kas šajā sezonā aktuāls. Kāpēc un kā ogas var līdz mums atnest ar aci nesaskatāmus parazītus, kas tālāk cilvēku organismā turpina savu dzīvi? Ar meža ogām ir ļoti smags jautājums. Būtībā viņas būtu jāmazgā, kas šķiet pavisam savāds ieteikums, bet ja meža ogas būs kontaktā ar meža dzīvnieku, kontakta ar meža dzīvniekiem, piemēram, ar viņu urīnu vai ar izkārnējumiem, ko mēs nezinām, mēs vizuāli to nevaram ieraudzīt, tad teorētiski ir risks Latvijā, tāpat kā daudzās citās attīstītās Eiropas valstīs, inficēties ar tādu ļoti nopietnu parazītu ehinokoku, kurš iekapsulē saknās un pēc kādu laiku var izraisīt neatgriezniskas veselības problēmas. Jo vairāk mežā ir meža dzīvnieku, kas ir inficējušies ar parazītu oliņām, jo lielāk iespēja, ka meža veltes var būt netīras. Ejot uz mežu, nu skatāties, ja tā vieta ir netīra, ja tur ir, var redzēt, ka tur ir meža dzīvnieki netālu gulējuši, un vai tur ir tieši taka, kur dzīvnieki staigā, nu tad tajā vietā nelasiet. Speciālists norāda, ka ļoti svarīgs ir higiēnas jautājums un netīras ogas noteikti nevajadzētu ēst. Tāpat kā visi augļu dārziņi, arī meža veltes ir obligāti jāmazgā, jo mazgājot, tad mēs varam nomazgāt šos pēc iespējas tā kā mazināt šo piesārņojumu risku. Un tāpat mēs aicinām nelasīt ogas tur, kur ir tuvu dzelzceļš vai šoseja, kas varētu arī piesārņot produktu ar attiecīgi ar smagiem metāliem. Svarīgi arī atcerēties, lai pasargātu paši sevi un viens otru, jebkurai mūsu darbībai jādomā līdzi. Redzēsim, ka šī ir netīra vieta, šeit mēs nelasīsim ogas. Ja mēs redzēsim, ka šis ūdens ir netīrs un nepeldēsimies. Ja mēs redzēsim, ka šīs zemenes ir netīrs un nepietiek noslaucīt pret biksēm pirms apēšanas, tad mēs neēdīsim. Ja mēs visu laiku domāsim līdzi un skatīsimies, vērtēsim situāciju, vienkārši tur nevajag zināt, nebūt ķīmiķim, biologam vai ārstam. Vienkārši sadzīviskas gudrības līmenī, tad viss būs ļoti labi. Lielā mērā mūsu pašu rokās ir samazināt iespējamos inficēšanās riskus un izvairīties no saslimšanām. Ramona Salmiņa, Andris Sarma, Ince Ivans, Latvijas televīzija.